Čau! Te atkal es Mārtiņš no Bites. Nu pat Bites salona plauktos ir parādījies LG ģimenes papildinājums īsts vidējais bērns. Ne lielākais, ne mazākais. Kā arī dizaina ziņā nekur tālu no ierastajām LG līnijām nav aizmucis. Vai spējas atpazīt, kā ražotāja telefons man šobrīd ir rokās? Jā, viss gatīgi. Tas Samsungs. To nemaksā, tas nav LG vai? viss. Jā, tieši tā, LG. Nu re, lai gan tirgu ienākuši daudz un dažādu telefonu ražotāji, iekārtu dizaina atšķirības nevienmēr ir viegli pamanāmas. Taču LG šajā modelī ir saglabājis savu firmas zīmi. Telefona sānu malās neatrodam nevienu pogu. Visas pogas izvietotas ir iekārtas aizmugurē. LG lietotāji to atzīst par ļoti ērtu risinājumu. Lai šāds risinājums nesagādātu neērtības mirkļos, kad telefons atrodas guļus, pietiks divreiz pieskarties ekrānam un tālrunis būs pamodies. Kas tev ir svarīgākais izvēloties jaunu telefonu? Dizains. Kamera, ātrums, lai lietot. Nu, lietot ir viegli. Man visstabilākais ir manējais S3. Nu, es S3 neau paņemu, bet tieši dēļ izmēra un ātrums. Personīgi, man ir ātrs internets. Bet tas jau ir no pieslēguma atkarīgs vai, Protams. 5 colu ekrāns, 4 kodoli 1,3 GHz processors un gandrīz viss pārējais šajā telefonā padara K8 par īstu 2016. gada pavasara tālruņu vidējo aritmētisko. Tas neaugsts būt izcils, bet nodrošina visu to, ko no tā sagaidām. Ekrāns ir pietiekami liels, lai uzspēlētu spēles un paskatītos video, un nav par plašu, lai tas sagādātu neērtības brīžos, kad turam to vienā rokā. Vēl jāpiebilst, ka vidusmēra 8 megapikseļu aizmugures kamerai pretējā pusē uz mani skatās selfie acs ar 5 megapikseļiem. Kāda tavuprāt ir laba cena par labu telefonu? Ap 400 eiro. 700 eiro. Līdz 700. 500 eiro. LG pat ar saviem smalkākajiem modeļiem nevēlas kļūt par dārgākajiem telefoniem tirgū, un K8 labi iedara šajā cenu politikā. Te ir viss, kas nepieciešams ikdienas lietošanai, un, ja neesi nolēms ikdienā pārbaudīt tehnoloģiju galējās robežas, tad kādēļ lieki pārmaksāts?